bija olimpiskā diena un ar bērniem apguvām futbola prasmes, bija arī Ilze parādīja basketbola prasmes bērniem un diezgan labi daudziem sanāca, viņi gāja cauri ar driblingu konusiem, arī uzsika pa vārtiem, ar pastāvēja vārtos, iesildījāmies ar futbola vingrinājumiem un man liekas, ka bērniem patika un arī bija sacensības stafetīt uzspēlēm ar bumbu caurvešanu konusiem un tāda izpastēšanās bija sākuši šodien. Un cerams, ka izbaudīju futbolu un kāds varbūt no viņiem arī apmeklēs futbola pulciņu un sāks nodarboties ar futbolu.